Egils Levits ir gatavs atkārtot kandidēt valsts prezidenta amatam nākamajam 4 gadu pilnvaru termiņam. Tā Levits šodien paziņoja pēc tikšanās ar premjerministru Krišjānu Kariņu. Ministra prezidenta ieskatā koalīcijai ir jānonāk pie viena kandidāta – Levita, kurš pārstāvot rietumvērtības. Valsts prezidents atklājot savu apņemšanos uzsvēra, ka pārstāv skaidras vērtības, tās esot rietumnieciskas un latviskas, un viņa pārliecība, ka aizvadītajos 4 gados viņš to ir pierādījis. Pēc Levita domām prezidenta ievēlēšana ar vairākumu, kurā izšķirīga loma ir prokremliskām partijām, šajā situācijā nav pieļaujama. Tas būtu bīstams un nepareizs signāls mūsu sabiedrībai un arī sabiedrotajiem. Tādēļ es šajā situācijā šobrīd būtu gatavs kandidēt arī nākamajiem 4 gadiem. Es uzskatu, ka valsts prezidents ir jāievēlē nevis ar aritmētisku vairākumu, bet gan ar politisku vairākumu, kurā neietilpst prokremliskās partijas. Un tādēļ es aicinu koalīciju būt vienotai un atbildīgai šajā jautājumā. Premjerministrs Krišjāns Kariņš uzsvēra, ka Levits var rēķināties ar jaunās vienotības atbalstu. Turpmākās nedēļas premjers ar koalīcijas partneriem strādāšot pie tā, lai koalīcijai būtu viens kandidāts un lai tiktu noturēts ļoti skaidrs ģeopolitiskais kurss. Mums būtu ļoti svarīgi, ka mēs šo stabilo uz rietumiem, uz demokrātiju orientēto kursu šajos laikos noturam. Un tas nozīmē, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs valstī izvēlamies prezidentu, kurš pārstāv vērtības, nevis tikai spēj salasīt pa malu malām jebkādas balsus. Pat laban gatavību kandidēt publiski ir apliecinājuši 2 pretendenti – Egils Levits un apvienotā saraksta dibinātājs uzņēmējs Uldis Pīlēns.